Jā, priecīgas lieldienas, jo projām lieldienu laiks ir lieldienu 4. nedēļa. Un mēs turpinām šodien ēteru, piekdienā, 17. maijā. Es, priesteris Pēteris Skudru, un beidzot vairs arī neesmu viens pats, jo ar mani ir... Es, Rihards Meķelsons. Tieši tā. Un ko, vienlaiks jaunumiem rādījumu arī Latvētrā? Jā, kā ierasts piekdienās pulsten 11. ar jaunumiem, un kā ierasts arī sākam ar... Svētajām misēm, apskatu par svētajām misēm un gribu noteikti sākt ar to, ka lielu pateicību Galēnu, Vidsmuižas svētā gara baznīcas draudzes prāvestam priesterim Aivaram Kursītim par, un arī draudzai par brīnišķīgu uzņemšanu pagājušajā svētdienā 12. maijā. Bija, jā, man ļoti patika ciemoties. Jā, bija ļoti jauki, mēs varējām ierakstīt. Laikam ir jāsāk ar to, ka vispār, ka mēs esam tagad atpakaļ Rīgā, mēs neesam kaut labi, kur... Labi, sākam ar to, ka jā. Mēs esam atpakaļ Rīgā, jā. Lai gan arī no Latgales puses arī mums bija tāpat tās rīta cēliena, tāpat bija netirātāk, ka varbūt tas arī kādur samulsināt, nevar zināt, kur mēs esam. Bet, nu, ir tā, ka mēs te kaut ko mēs translējām tiešraidē, kaut ko ierakstījām, jā, un tad šodien jau esam atpakaļ Rīgā, un tiešām no sirds pateicamies visiem, kas mūs uzņēma, gan Vicmuižas draudzē, gan arī visām citām draudzēm, no kurām tad arī vēl skan, turpinās skanēt māja dziedājumi, gan šovakar, kas būs no Viļakas, gan pirmdien, trešdien, piekdien. Jā, bet tiešām ir, kā priesteris Pēteris min, tad kaut kāda daļa tika ierakstīta, bet, nu, lielākoties, ja mēs tomēr cenšamies, lai būtu tieši ētrā, lai būtu dzīvajā, lai būtu, nu, tā patiešām dzīves radio, dzīves ēteris un tad arī... Katehēzes iespēja. Visas bija tiešādē izņemot šodienas. Jā, katehēzes visas bija tiešādē izņemot šorīt, kad bija no Viļakas, tāpat tās arī šīs dienas vakara māja dziedājuma, kas būs no Viļakas, un, nu, nebrauksim mēs tagad pēc aktualitātēm uz Viļaku, tas ir, mēs ierakstījām tur esot. Nu, lūk, un tad jā, patiešām paldies gan priestriem Aivram Kursītim, gan priestriem Stanislavam Prikulim par uzņemšanu, gan arī priestriem Gunteram Skutelim par uzņemšanu Viļakā. Un bija mums arī iespēja paciemoties un arī katehēzi, no tikai arī balvas, tā ka arī tas paldies priestriem Ārķiņam Klušam. Nu, atcerēties visus priestriem. Aglonā vēl bija, Aglonā, un Līvānos bija katehēzi. Piedodiet Viļānos, man jūk Līvāni, Viļāni, tad... Nu, jā, nav jau tālu. Viļānos tas bija. 50 km vai nevaz vairāk. Jā. Un tomēr, katrā ziņā, Latgala vienmēr patīkam paciemoties Latgalai, un man ir prieks par to, ka mājā ir šāda iespēja, kad braucam un varam translēt māja dziedājumus, bet ne tikai. Mēs uzzinājām arī jaunu ēdienu, svīksteņas. Tā ir tā maize ar speķi pa vidu, saceptā. Ā, es nezināju nosaukumu, es biju palaidz garām, jā, tiešām ļoti, ļoti gardi tā maize sacept ar speķi iekšā. Jā, nu lūk, katrā ziņā paldies gan Siguldai, jau ķeros pie rīta misēm, bet gan paldies Latgales šīm draudzēm priesteriem, kas mums uzņēma, gan arī paldies visiem prāvestiem, kas ļauj no viņiem translēt svētās mīsas, tātad Siguldas draudzes prāvestam priesteram Rihardam Rasnicim, gan arī Liepājas visiem priesteriem atbildījiem un arī bīskapam, tad rīta mīsas bija gan no Siguldas, gan no Liepājas šajā nedēļā. Savukārt vakara svētās mīsas bija no Jelgavas bezvainīgās Jaunavas Marijas katedrāles. Tātad gan paldies bīskapam Edvardam Pavlovskim, gan arī priesteriem, kas svinēja svētās mīsas. Un kādi tad mums plāni nākamajai nedēļai? Nākošo nedēļu sāksim ar svētdienu, un svētdienu svētā mīsa būs pulksten 12. arī dzeno Siguldas, svētās Jēzus sirds baznīcas. Un tad vakara mīsa no svētās Franciska baznīcas Rīgā. Savukārt nākošā nedēļa rīta mīsas gan no Kuldīgas, gan no Rīgas katedrāles, gan Alberta baznīcas, gan arī īpašā svētā mīsa 23. datumā, kas ir ceturtdienas rīts, un tā būs no svētās Terēzes no bērna Jēzus kapeles, jeb no Katoļu ģimnāzijas kapeles 8:15. Jā, tā kā, ja pirmās 15 minūtes dzirdēt šeit ētrā mūziku, tad tas nav tāpēc, ka ceturtdienas brīvprātīgais ir aizgulējies vai vēl kaut kāda iemesla dēļ, bet vienkārši mise būs 8:15, jo parasti ģimnāzijai mise sākās 8:15, un mums būs iespēja piedalīties misē, kurām būs šis kardināls Turksons. Varēsim dzirdēt, kas viņam ir sakāms bērniem.
Jā, tādas būs divas mises kopā ar kardinālu Pīteru Turksonu. Tā būs gan tātad ceturtdienas rītā no ģimnāzijas kapelas, gan arī trešdienas vakarā, uz kurien arī tu, ja tev ir iespēja, esi aicināts nākt un piedalīties svētajā misē Rīgas svētā Jēkaba katedrālē. Tātad sešos vakarā un tad arī ēterā, kā ierasts normālā laikā, mums ierastā laikā sešos vakarā. Vēl svētās mises vakarā arī būs no gan no Kuldīgas Diemātes sanktuārija, gan arī no pieminētā tad trešdienas vakarā Jākaba katedrāle un arī no Franciska baznīcas nedēļas beigās. Laiks dziesmai? Laiks dziesmai, tad turpināsim. Such a beautiful sight entered into my life. My interest conquered the fright. Be the mother of all light. Pounding heart rose in speed when she planted a seed. The deepest essence of me. My spirit was free. Oh, I thanking Blessed Mary for life divine. Thanking Blessed Mary for life divine. Thanking Blessed Mary for life. Temptation messed me around. She picked me up from the ground. Thank you.
Lieldienu laiks kopā ar Radio Marija Latvija. Lieldienu laiks turpinās Radio Marija Latvija ēterā, un ne tikai Radio Marija Latvija ēterā, un ēterā mums turpinās arī jaunumu raidījums. Jā, izrunājām par svētajām misēm, kas jau ir bijušas un kas ir gaidāmas nākošajā nedēļā, un māja dziedājumiem, kas ir bijuši arī līdz šim, bet pie šīs tēmas arī gribu nedaudz apstāties, jo māja dziedājumi gaidām līdz pat māja beigām, tas nozīmē gan, ka būs, nu kāds vēl būs ierakstā, bet kādi arī vēl būs tiešraidē dzīvajā un gan vēl no Latgales, gan arī šogad, kā vēl nav bijis līdz šim, arī no Rīgas. Jā, patiešām. Rīgā dzied? Nu, izrādās, ka dzied. Mēs aprīļa mēnesī aicinājām cilvēks pieteikties, no, lai piesaka arī vietas, kur dzied, kur mēs vēl neesam bijuši, un, nu, brīnumainā kārtā mums pieteicās arī divas vietas Rīgā. Tas, redz, kā izplatās. Tas patiešām pārsteidz, un iespēja sakot līdzi būs jau pirmdienas vakarā. Un pirmdienas vakarā varēsim būt kopā ar... kopā, teiksim tā, kurā vietā, nevis kopā ar. Tātad pirmdien, pulksteni 7:00 vakarā būs māja dziedājums Rīgā, Sarkandaugavā, pie Kristus Karaļa baznīcas dārzā. Pie Dievmātes statujas tur aizmugurē, aiz baznīcas. Vai priekšā, vai aizmugurē. Aiz baznīcas. Nu, tad aiz. Es tā, ejot no ielas, sanāk aiz baznīcas. Jā, ejot no ielas, sanāk aiz baznīcas, un tur būs tātad pulksteni 7:00 vakarā, kāpēc tā ļoti arī izceļam šo vietu, jo ir bijuši cilvēks teikuši, ka labprāt arī atbraut līdz un gribētu redzēt, kā šie dziedājumi notiek, un gribētu arī piedalīties. Un, nu, parasti, ka braucam uz Latgalā, tas nav tā, ka uz vienu vakaru aizbraut un viss, tas ir uz vairākām dienām, līdz ar to cilvēkiem arī nav tāda iespēja braukt līdz, tad, nu, šeit ir pavisam brīnišķīga šī iespēja, tāpat Rīgā arī pievienoties un būt klātesošam. Jo, nu, es domāju, tāpat sarka, nu, tiem no jums klausītāji, kas mums klausīties tāpat Rīgā, ja? Tie jā, Valkas klausītājiem droši vien braukt uz Sarkandaugavu. Kaut kur Latgalē būtu bijis tuvāk, ja? Uz Valdiem vai kur, bet vai Liepājas puses vai, nu, Krāslaviešiem pavisam turpat pie mājām arī notiek dziedājumi. Bet tev klausītāji, kas esi Rīgā, tad zini to, ka pirmdienas vakarā vari pievienoties. Tad darbi pabeigti un 7:00 vakarā būt pie Kristus Karaļa baznīcas un tur tad arī vienoties. Līdz šim pieredze rāda to, ka cilvēki neiebilst, ka nāk ar vienu jauni klāt un dziedāt griboši cilvēki, un kas arī pievienojas. Šeit, man liekas, visi būs jauni, jo viņiem, es nezinu, ir bijusi iepriekš tradīcija dziedāt tur. Nu, tas ir labs jautājums. To mēs noskaidrosim tad arī pirmdienu vakarā. Jā. Nu, lūk, tad trešdienas vakarā mums būs ieraksts tātad no Baltinavas. Mēs jau iesājāmies Baltinavā šīs nedēļas sākumā, bet tad trešdien būs tad arī viņu dziedājums etrā. Un piekdien vakarā arī dzen no Rīgas. Nu, var teikt, ka no Rīgas tur tā adrese ir Zāļu iela 54. Tā man šķiet, jā, tas ir tur Zietniekalns, nu, var te sanākt, jo Rāmava, jā, tur tā kā pat Zietniekalna, jā, tā kā ārā no Zietniekalna, bet un tur mēs neesam konkrēti vienojušies par laiku, bet man liekas, ka būs 4, tā, it kā mēs tā runājām, un tad, nu, katrā ziņā, ka nāks tuvāk, tad arī mēs informēsim, un tad arī domāju, ka tur arī cilvēki neiebildīs, bet jā. Bet ētrā skanēs 7:00 vienā. Ētrā tur skanēs 7:00, jā, bet tas tajā pašā dienā 4:00 notiek, un tad nedaudz vēlāk būs ētrā, jā, turbūt tas tur, kad būs tikko kā beidzies dziedājums, tad viņš arī būs pēc tam ētrā dzirdams. Nu, tālūk, tā, kad ir iespējas arī pievienoties un iesaistīties. Un pēc tam tad arī tā pēdējā māja nedēļa, tur jau atkal būs vairāk tādi dzīvie, jeb no Latgales. No Nirzes, laikam, ja? No Nirzes, jā. Viens noteikti būs no Nirzes. Viesosimies pie priestera Artūra Mozgas. Un, nu jā, arī tad mums būs iespēja piedalīties viena priestera un viena diakona ordinācijā, kas būs no Rēzeknes katedrāles, kas būs tātad nevis šo, bet nākamo svētdien. Nākamo svētdien 26. maijā, jā. Jā, Rēzeknes diecēzē, Rēzeknes katedrālē, tad tiks... Kas ir interesanti, ka tie ir abi divi brāļi. Viens jau beidz semināru un ir kļūst par priesteri, un otram vēl ir pēdējais gads priekšā, un viņš kļūst par diakonu. Un abi divi ir, starp citu, bijuši mums šeit brīvprātīgie praksē. Nu, cik nu brīvprātīgi, bet viņiem ir bijusi praksa šeit. Brīvprātīgi arī. Ambus esam dzirdējuši, tie ir Mārtiņš un Lauris Kārkļi, tā kā tādi brāļi. Un, jā, tad noslēdzot raidījumu, kā mums ir ar ziedojumiem gājis, cik mums ir saziedots un cik vēl jātērē.
cik sasiedot skatērē. Jā, tikai pabeidzot šo tēmu par ordināciju, tad tā būs 26. maijā, un, protams, kad, kuram ir iespēja, tad arī tiek taisināt doties uz Rēzekni, Svētās Jēzus sirds katedrāli, kuram nav tāda iespēja, tad varēsiet Radio Marija translāciju. Tātad ētrā būsim klātesoši un svinēsim kopā ar brāļiem un pārējiem. Jā, par finansēm, tad līdz šodienai, līdz 17. datumam kopā Marijas palīdzēt Marijai palīdzēt mums, ja Radio Marija Latvija translācijas nodrošināšanai esam savākuši 5130 eiro un 25 eiro centi. Paldies visiem, kas ziedojat, bet nu, aicinat arī citus ziedot un atbalstīt. Jā, patiešām aicinat arī citus un aicinat klausīties, aicinat būt arī daļai no Radio Marija ģimenes un ja viņi atradīs par vajadzīgu, viņi zinās, ka jums tas ir svarīgi, tad, domāju, tā arī finansiāla atbalstīšana arī būs likuma sakarīga, jo Radio Marija mēs gan veidojam, gan nodrošinam tikai vienīgi kopīgiem spēkiem. Nekā citādi. Jā, paldies visiem par atbalstu, paldies par lūkšanām, par upuriem, ko jūs arī nesat Radio Marija nodomos, paldies par ziedojumiem, par laiku, ko arī ziedojat brīvprātīgo kalpojumam. Un paliekam vienoti lūkšanā, paliekam vienoti šeit Radio Marija un ko dodam vārdu dziesmām un tad gaidam svēto rakstu lasījumu pulkstens 11.30 vai mums ir vēl kaut kas piebilstams un sakāms? Tas arī viss tikai piebilstam to, ka mēs par Radio Marija klausītājiem lūdzamies un aicam jūs arī lūgties par Radio Mariju par to, lai Radio Marija varētu turpināt būt un attīstīties un pilnveidoties un nu, pirmkārt jau vispār eksistēt, turpināt pastāvēt.